Ja mēs runājam par profesionālo izglītību, tad, protams, liela loma profesionālās izglītības piedāvājuma nodrošināšanā Latvijā ir arī koledžā. Šeit es sākšu ar nelielu atkāpi, jo augstākajā izglītībā mēs esam daļa no plašākiem procesiem, kas ir pazīstams no Boloņas procesa, tas ar nosaukumu Boloņas procesa. Tas nozīmē, ka tās ir valstis, kuras ir vienojušās par tādu kopīgu skatījumu uz to, kāda ir augstākās izglītības struktūra, lai varētu atvieglot šo te izglītības mobilitāti, savstarpējo atpazīšanu, salīdzināšanu. Un šis te Boloņas process paredz trīs izglītības ciklus. Pirmais cikls ir bakalaura studijas, otrais cikls ir maģistra studijas un trešais cikls ir doktora studijas. Un, protams, te rodas jautājums, kā te iederās koledžas ar savu pirmā līmeņa studiju programmu piedāvājumu. Šis te studiju piedāvājums, ko īsteno koledžas attiecībā uz augstāko izglītību, kas Latvijā ir pazīstams kā pirmā cikla, pirmā līmeņa profesionāla augstākā izglītība, Eiropā visbiežāk tiek atpazīts ar nosaukumu īsā cikla augstākā izglītība. Un šī te īsā cikla augstākā izglītība ir iekvalificēta šajā te Boloņas procesa struktūrā kā daļa no bakalaura līmeņa studiju programmām. Tātad, jā, īsā cikla programmas ir augstākā izglītība, bet tā nav gluži pilna augstākā izglītība, tā ir daļa no bakalaura studijām, tātad paredzot šo te savstarpējo sasaisti un iespējas turpināt tālāk jau pēc koledžas programmas pabeigšanas arī bakalaura studiju programmā. Tas, kas ir saudabīgi, lai gan Boloņas process jau no paša sākuma 90. Gadu beigās, ir ļoti akcentējis to, ka šis izglītības veids, piektā līmeņa, ja visā cikla augstākā izglītība, ir nozīmīgs. Tajā pašā laikā nav noteikts tāds konkrēts institucionālais modelis, kāds būtu vislabākais, lai šī te īsā cikla izglītības programmas īstenotu. Līdz ar to katra valsts faktiski meklē savu risinājumu, un šeit ir jāsaka tas, ka Latvijā 90. Gada beigās, 2000. Gada sākumā izvēlējās ļoti saudabīgu risinājumu. Mēs izveidojām atsevišķu institūciju tipu ar nosaukumu koledžas, kuru tad pamat uzdevums arī tika definēts nodrošināt šīs te īsā cikla augstākā izglītības programmu īstenošanu. Ja mēs paskatāmies 20 gadus uz priekšu, tajā pašā Boloņas procesā 2018. Gadā tika secināts, ka šis te īsā cikla izglītības programmu piedāvājums tiešām ir ārkārtīgi nozīmīgs. Tās valstis, kuras to ir izvēlējušās, ir ieguvējas, jo tas paredz un piedāvā un nodrošina elastīgāku pieeju augstākai izglītībai, īpaši akcentējot to, ka šādā veidā piekļuve augstākai izglītībai tiek atvieglota tām personām, kuras citādi nebūtu iekļaujušās augstākajā izglītībā. Tātad te ir runa gan par tiem cilvēkiem, kuri ir beiguši augstāko izglītību, ir beiguši savu iepriekšējo izglītību pirms vairākiem gadiem, ir bijuši veiksmīgi profesionālajā karjerā, bet neredz sevi kā bakalauru vai maģistra studentus. Ja? Tad, savukārt izglītības paaugstināšana, augstākas kvalifikācijas iegūšana ir nozīmīga un attiecīgi ir profesionālās karjeras tālākai stiprināšanai, pilnveidošanai. Šis te īsā cikla programma piedāvājums ir nozīmīgs. Un, ja mēs skatāmies arī to, kā attīstās skaits gan valstis, gan šo te īsā cikla programmu piedāvājums, mēs varam redzēt augšupējošu dinamiku. Tiešām šīs programmas un šī līmeņa izglītība kļūst ar vienu populārāku un ar vienu plašāku piemērota. Tas ir saistīts arī ar to, ka kopumā augstākā izglītība arī iezīmējas tas, par ko Latvijā varbūt vairāk runāts saistībā ar profesionālo vidējo izglītību, ka tiek skatīts, kādā veidā padarīt elastīgāku, īsāku, ātrāku noteiktas izglītības iegūšanu.
Un tad šī īsā cikla programma, kas parasti ir atkal no valsts uz valsti atšķiras 1, 2, 3 gadi, Latvijā tie 2 līdz 3 gadi, ir veids, kā iegūt gan labu izglītību, gan darba tirgumu nepieciešamu profesionālo kvalifikāciju un iekļauties tālāk nodarbinātībā. Un ņemot vērā to, ka tīri vēsturiski tā dažādo valstu pieeja, kā šī veida izglītība tiek nostiprināta, ir atšķīrusies, ir valstis, kuras to redz kā daļu no profesionālās izglītības un redz kā daļu no drīzāk profesionālajām kvalifikācijām, ir valstis, kuras to tiešām redz arī kā Latvija, kā daļa no augstākās izglītības, bet tās pieredzes ir ārkārtīgi dažādas, tad arī Bolonjas procesā, jo projām arī 20 gadus uz priekšu, nav stingri noteikts tas, kas tad ir tas formāts, kādā veidā šī te veida izglītība tiek nodrošināta. Līdz ar to, jā, katra valsts var izlemt, vai un kā integrēt šīs te īsā cikla kvalifikācijas savā nacionālajā augstākās izglītības sistēmā. Šis te jautājums attiecībā uz Latviju, Latvijas pieredzi un Latvijas izvēlēto risinājumu, ka tās ir koleģis kā atsevišķi institūcija tips, kurā galvenokārt koncentrējas īsā cikla izglītības programma piedāvājums, vai tas ir optimālākais un dzīvotspējīgākais, ir pacēlies pagājušā gada otrajā pusē atkārtoti, tad, kad mēs sākām runāt par augstākās izglītības institūciju pārvaldības reformu un saistībā ar šo te augstākās izglītības institūciju pārvaldības reformu tika aktualizēts arī jautājums par augstākās izglītības iestāžu tipoloģiju. Jo, kā es teicu, Latvijā koledžas kā institūcijas, kuru pamatu uzdevums ir piedāvāt pirmā līmeņa īsā cikla augstākās izglītības programmas, tas ir diezgan netipiski un citās valstīs šāda risinājuma nav. Arī līdz šim koledžām visu laiku ir bijis duāls status. Viņas ir bijušas gan profesionālās izglītības iestādes, gan augstākās izglītības institūcijas. Un attiecīgi vērtējot situāciju, kāda ir Latvijā ar institūcijām, kuras piedāvā augstākās izglītības piedāvājumu, tā aina, kas pavērās, nav diezko pozitīva, jo mums ir ārkārtīgi daudz augstākās izglītības iestāžu, tajā pašā laikā studējošo skaits vienā institūcijā ir salīdzinoši zemes, viens no zemākajiem Baltijas jūras valstu reģionā, šīta kopējā infrastruktūras kapacitāte, kas ir veidota, attīstīta, šobrīd tiek izmantota uz gandrīz pusi mazāku studējošo skaitu nekā tajā laikā, kad tā tika izveidota. Un, protams, ja mēs runājam par valsts dibinātām augstākās izglītības institūcijām, tad šīs te institūcijas aptuveni 30 tiek uzturētas no valsts budžeta līdzekļiem. Līdz ar to, ja mēs runājam par pārvaldības efektivizēšanu un valsts investīciju arī efektivizēšanu, tad jā, tas ir jautājums par to, kā tad mēs redzam šo te institūciju struktūru un kādas lomas katra no institūcijām, kuras piedalās augstākās izglītības piedāvājuma nodrošināšanā, kādu lomu tad šīs institūcijas spēlēs. Un šajās diskusijās par augstākās izglītības institūciju tipoloģiju faktiski iezīmējās divi atskaites punkti. Tas ir jautājums par to, vai augstākās izglītības institūcija vairāk ir orientēta uz to, ko mēs saucam par pētniecībā, balstīt augstāko izglītību, vai šīs institūcijas vairāk ir saistītas ar darba tirgu un darba tirgu nepieciešamo kvalifikāciju nodrošināšanu. Un tas, kas arī vēsturiski ir izveidojies, ka laika gaitā koledžas vairs nebija vienīgās, kuras piedāvā šīs te īsā cikla augstākās izglītības programmas, arī virkne augstskolu ir atsaucoties uz darba tirgus pieprasījumu, veidojušas šī veida programmas. Un tas, kas ir iezīmējies, jā, mēs varam redzēt, ka piektā līmeņa kvalifikācija un īsā cikla augstākā izglītība šobrīd tika īstenota gan universitātēs, augstskolās, gan koledžās.
ņemot vērā atkal šo te Latvijas specifiku, ka koledžas lielākoties īpaši publiskajā sektorā ir veidojušās uz profesionālās izglītības bāzes tiešām labākajiem tehnikumiem attīstoties un izaugot uz koledžas līmeni, tātad saņemot šo te koledžas statusu. Tas primārais, tā primārā ķēde parādās, ka koledžas ir turpinājums profesionālās vidējās izglītības nodrošinājumam, vienlaikus dodot atvieglotu pieeju, tālāko pieeju jau uz pirmā cikla izglītību, uz bakalaura līmeņa izglītību. Līdz ar to, tātad, tas, kā mēs šajā te izglītības institūciju tipoloģijā redzam, ka koledžas, kas ir izaugušas no profesionālās izglītības, joprojām arī ir un paliek saistītas ar profesionālās izglītības lauku, parādot šo te pārejas iespēju, tātad pakāpeniski uzsākot studijas īsākā ciklā, ar iespēju pēc tam izvēlēties vai doties nodarbinātībā vai turpināt studijas jau augstākās izglītības institūcijās, augstskolās, universitātēs, bakalaura studiju vēlākajos posmos, tātad nevis sākot no nulles, bet jau otrajā vai trešajā studiju gadā ar savu iegūto izglītības bagāžu ejot un īsākā laika posmā pabeidzot un iegūstot arī bakalaura grādu. Tas, kas ir ārkārtīgi svarīgi, ka nostiprinot šo te tipoloģiju, mēs tiešām akcentējam tās divas dimensijas, vai institūcija vairāk ir saistīta ar pētniecisko profilu, un līdz ar to tas, kas ir mūsu ekspektācija, arī, nezinu, varbūt ir dzirdēts, daudz ir diskusijas par šiem te mūsu piedāvātajiem kritērijiem, kas tad arī, skatoties, kas tad ir, augstskola, kas ir universitāte, ka mēs redzam, ka gan augstskolas, gan universitātes ir zinātniskās institūcijas, kurās pietiekoši augstā līmenī tiek attīstīta pētniecība, attiecīgi atbilstoši šīs institūcijas profilam, un ir institūcijas, kuras ir vairāk saistītas ar darba vidi, vairāk reaģē uz darba tirgus pieprasījumu, un tas ir tas, kur mēs redzam koledžas. Tas nav gluži no gaisa parauc redzējums. Ja mēs skatāmies arī šo te iestāžu ieņēmumu struktūru, tad mēs varam redzēt, ka vidēji Latvijas augstskolās un universitātēs jau šobrīd, turpat trešā daļa, budžeta ieņēmumu veidojas no finansējuma zinātnei, un mūsu mērķis ir iet uz priekšu un tiešām skatīties, ka universitātēs šie tie ieņēmumi no zinātnes varētu pārsniegt 50%, savukārt ieņēmumi no zinātnes augstskolās, tas būtu tas optimālais 30 un vairāk procenti. Un vēl tas apliecinājums, ka tiešām koledžas, tas, kā viņas ir veidojušās un attīstījušās arī uz šo brīdi, ir vairāk ar darbu tirgu un nodarbinātību saistītas, ka šī te zinātniskā darbība koledžās nav bijusi attīstīta. Ja mēs skatāmies finansējumu zinātnē, tad no 15. līdz 19. gadam šajā te laika posmā tas nesasniedz pat 1% no kopējiem ieņēmumiem. Atkal, pats par sevi tas nav ne labi, ne slikti, tas vienkārši parāda to, ka koledžas kā institūcijas ar savu darbību, ar savu piedāvājumu, ar savu profilu ir vēsturiski pozicionējušās citā gultnē nekā augstskolas universitātes. Skatoties arī šo te studiju programmu piedāvājumu, kā es teicu, visā cikla programmas piedāvā ne tikai koledžas, bet arī augstskolas, mēs varam redzēt, ka šis te piedāvājums arī ir diezgan sadrumstalots, un šeit jūs redzat visas tās institūcijas, kuras Latvijā piedāvā augstākās izglītības studiju programmas, un ar zilo krāsu ir iezīmētas tas piedāvājums, kas ir pirmā līmeņa profesionālās augstākās izglītības studiju programmas. Tas, kas šajā attēlā nav tieši redzams, jo šis attēls vairāk parāda
tieši augstākās izglītības studiju programmu piedāvājumu. Tas ir tas, ka valsts dibinātās koledžās, gandrīz visās, ir attīstīts arī vidējās profesionālās izglītības piedāvājums. Un, kā es teicu, šīs institūcijas ir augušas, veidojušās no profesionālās izglītības sistēmas, un, protams, šī sasaiste ar profesionālās vidējās izglītības programmām, arodu izglītības programmām, joprojām ir pietiekoši liela. Un arī šobrīd, ja mēs skatāmies tās prasības, kas koledžām ir jāievēro, ka ir jānodrošina zināms balans starp šīm te programmām, kad viena trešā daļa, vismaz vienai trešajai daļai studiju programmai ir jābūt pirmā līmeņa augstākās izglītības studiju programmām, un tad divas trešdaļas var būt profesionālās vidējās izglītības programmu, kas valsts dibinātās augstskolās daudzos gadījumos tā arī izpaužas. Ja mēs skatāmies pēc studējošo skaita, tad šajās institūcijās profesionālās vidējās izglītības programmās studējošo īpatsvars ir krietni lielāks nekā pirmā līmeņa programmās studējošo īpatsvars. Ja mēs skatāmies, mēs redzējām šo te studiju programmu piedāvājumu, kas ir diezgan fragmentēts. Jautājums ir par to, cik aizpildītas ir šīs studiju programmas, kāds ir studējošo īpatsvars, kuri izvēlas attiecīgo institūciju, lai tur iegūtu savu izglītību. Un šeit mēs varam redzēt, ka, lai gan kopējais studējošo skaits Latvijā pēdējos gados diezgan konsekventi samazinās ar nelielu pieaugumu, 18-19. Gads, mēs varam redzēt, ka valsts koledžās, kas ir gaiši violetā krāsa, šis te studējošo skaits ir noturējies salīdzinoši stabils, savukārt juridisko personu dibinātajās koledžās studējošo skaita samazinājums ir bijis diezgan ievērojams. Šeit droši vien ir jāmin tas, kas varbūt sasaista šo prezentāciju ar pašu pirmo, ko ekonomikas ministrija prezentēja, par profesijām, kvalifikācijām, kuras piedāvā šis te koledžas ar īsā cikla programmām. Un šeit ir jāmin tas, ka valsts koledžās tas vairāk ir saistīts tiešām ar ražojušajām un pakalpojumu sektoru, savukārt privātās koledžas vairāk ir orientētas uz sociālo zinātņu piedāvājumu, izņemot dažus izņēmumus. Un tas, ko arī ekonomikas ministrijas prognozes parāda, ka pēc šiem te vidējā līmeņa speciālistiem tehniskajās nozarēs, kas vairāk ir valsts koledžu piedāvājums, pārskatāmā nākotnē pieprasījums noteikti nesamazināsies un pat palielināsies. Savukārt, attiecībā uz sociālo zinātņu piedāvājumu šajā līmenī, šobrīd jau varētu teikt, ka ir pārprodukcija, un nākotnē tas pieprasījums arī varētu samazināties. Līdz ar to, tas, kā mēs redzam no ministrijas puses koledžas un koledžu attīstību, tas ir tas, ka koledžas ir tiešām augstākais posms profesionālo iestāžu, izglītības iestāžu šajā te hierarhijā, kurš piedāvā jau arī augstākās izglītības programmas, tātad šī te īsā cikla augstāko profesionālo izglītību, un ir saistīts un turpina būt saistīts ar darba tirgus pieprasījumu, gatavojot vidējā līmeņa speciālistus. Un tas, kas ir koledžu uzdevums bijis līdz šim, un nākotnē būtu vēl vairāk jāstiprina, tad būt par tiltu un nodrošināt šo izglītības pēctecību no profesionālās vidējās caur īsā cikla programmām uz tālāk iespēju turpināt izglītību arī bakalaura līmenī. Tad tas būtu no manas puses šīs te galvenās tēzes attiecībā uz mūsu redzējumu, kā tālāk domāt par profesionālās izglītības prestižu stiprināšanu, kā tālāk arī koledžas stiprināt, kā daļu no profesionālās augstākās izglītības, akcentējot šo te sasaisti ar uz pārēju uz augstāko izglītību. Paldies! Paldies par prezentāciju un arī par statistikas datiem. Un pirmais jautājums no klausītājiem ir tieši par statistiku.
Un ir vaicājums, kāds studējošo atbirums koledžās vai šādi dati arī tikuši analizēti? Jā, mēs esam skatījušies pēdējā gada datus, un tie ir 6% studējošo, kuri atbirst no koledžu programmām. Tas ir nedaudz vairāk nekā no augstākās izglītības programmām augstskolās un universitātēs. Tā kā tas ir, tas ir jārisina, bet arī tas ir vidējais atbirums atšķiras attiecībā no profesijām. Ir profesijas, kurās studijas ir ar lielākiem izaicinājumiem un atbirums ir augstāks, un ir profesijas, kuras ir varbūt vieglāk atgūstamas, un šis atbirums ir mazāks. Paldies par šo informāciju. No savas puses vēlējos jautāt, vai ir domāts par akreditācijas procesu šīm te studijām, vai tas saglabājas tieši tāds pats, kā līdz šim tas ir bijis, vai ir plānots kādas izmaiņas šajā konceptuālajā ziņā? Attiecībā uz īsā cikla programmām noteikti izmaiņas nav gaidāmas, jo vēlreiz akcentēju to, ka īsā cikla programmas ir daļa no bakalaura studiju programmām. Tas nozīmē, ka, lai nodrošinātu šo te pārēju un neradītu liekas barjeras izglītības turpināšanai, arī pirmā līmeņa programmas ir īsā cikla programmas, ir jāturpina viennozīmīgi akreditēt pēc tiem principiem, kādi ir augstākās izglītības studiju programmām. Tieši akcentu liekot uz šo te pēctecības nodrošināšanu, ja, ka šim pirmajam līmenim ir jēga un nozīme tāda, ja tas ir tiešām kā starposms tālākai izglītības turpināšanai, un tas var būt uzreiz pēc absolvēšanas, tas var būt pavadot noteikti laiku nodarbinātībā, un tad saprotot, ka ir pienācis laiks iegūt nākamā līmeņa kvalifikāciju, un tad aiziet uz jau uz profesionālo bakalaura programmu. Savukārt, šis te institucionālais nošķīrums, pasakot, ka mēs vairs neturpinām institūcijām šo duālo statusu, bet ļoti skaidri pasakam, ka tās ir profesionālās izglītības iestādes, faktiski ļautu arī noņemt to nevajadzīgo spriedzi no institucionālās akreditācijas prasībām, ar kādām nāks sastapties koledžām, jo vēlreiz tas, ko es arī prezentācijā akcentēju, ja mēs augstskolām un universitātēm tiešām prasīsim un sagaidīsim spēcīgu pētniecību, augstas kvalitātes pētniecību, tad no koledžām tas netiks prasīts, un līdz ar to, noliekot viņas citā kategorijā, arī ir skaidrāk šie te institucionālās akreditācijas noteikumi un samērīgas prasības. Paldies. Vai kādam no kolēģiem ir kāds jautājums vai komentārs, ko ir vēlme izteikt arī etiski? Šķiet, ka šobrīd nav. Paldies Dats par prezentāciju. Noteikti novērtēsim, ja būs arī kāds komentārs par nākamo mūsu stāstījumu, kas arī augstāko izglītību. Un tā ir iecere veidot darba vidē balstītas mācības arī augstākajā izglītībā. Un par to es redzu, ka ir vēl viens jautājums vai divi jautājumi, tā kā atvainojos sanitēju, tad es droši vien vēl pajautāšu Kacei. Izglītības likuma 5. pants iedala izglītību pirmskolas, pamatizglītības vidējā un augstā. Kāda būs koledžas? Tad tas mūsu redzējums ir tāds, ka koledžas kā institūcijas savu profilu nemaina, var īstenot gan profesionālās vidējās izglītības programmas, ņemot vairāk tā ir profesionālās izglītības institūcija, gan pirmā līmeņa augstāko, jeb īsā cikla augstāko izglītību. Tad abus šos te tipus līdzīgi, kā tas ir bijis šobrīd. Tas, kur ir tā nianse, ka, kā es pašā prezentācijas sākumā teicu, ka īsā cikla izglītība nav pilna, augstākā izglītība pilna, augstākā izglītība sākas ar bakalaura grādu. Ja? Līdz ar to šeit joprojām, arī kā līdz šim ir bijis par izglītības iegūšanu cilvēks saņem diplomu un kvalifikāciju, kas paver iespējas tālāk turpināt studijas augstākajā līmenī.
Un tad ir vēl viens precizējošs jautājums. Vai profesionālo augstāko izglītību, jeb koledžas programmas, varēs īstenot arī profesionālās izglītības iestādes? Un es pieņemu, ka šeit ir domāti tās profesionālās izglītības iestādes, kas nākotnē ir tās, kas nav koledžas, bet ir, teiksim, pikci. Droši vien, ka šis jautājums ir radies kontekstā ar tiem grozījumiem, kas pašreiz ir sagatavoti un tiek virzīti profesionālās izglītības likumā, kur tiek nodalītas divas lietas. Tātad pirmā lieta – formālās izglītības programmas, tātad īsā cikla programmas, kas beidzas ar izglītību, iegūto izglītību apliecinošu dokumentu, diplomu un kvalifikāciju, turpinās īstenot koledžas un tās augstskolas universitātes, kurās arī līdz šim šādas programmas jau ir izveidotas, bet tas, kas mainīsies kvalifikācijas daļu, tātad profesionālās kvalifikācijas daļu, varēs īstenot arī citas profesionālās izglītības iestādes kā tālāk izglītības piedāvājumu, lai apliecinātu kvalifikācijas paaugstināšanu attiecīgi to jomu speciālistiem, kur ir bāze šajās profesionālās izglītības iestādēs. Tātad formālā izglītība paliek koledžām, tālāk izglītība un kvalifikācija aplašinās iestāžu lokus, kas var šo piedāvāt. Paldies par šo atbildi. Attiecīgi sekosim līdz arī profesionālās izglītības likuma grozījumiem. Redzu, vēl jautājums ir ienācis, tā kā mums vēl nedaudz laiks ir, tad nolasīšu arī to. Vai akreditējot studiju virzienu neradīsies problēma ar ārvalstu ekspertiem koledžu statusu kā ne augstākās izglītības institūcija, kas realizē augstākās izglītības programmu? Kā to skaidros tās, kas ir saistītas starptautiski, piemēram, jūrniecībā, veselības aprūpē un tā tālāk? Tas, ko es arī savā prezentācijā minēju, ka attiecībā uz visā cikla augstākās izglītības programmu īstenošanu Eiropā nav vienotas pieejas, tas nozīmē, ka arī kopumā Eiropā tie modeļi, kādā veidā šīs programmas tiek īstenotas, ir daudzi un dažādi. Līdz ar to, ja kuri eksperti, kuri brauc akreditēt un ir ar domu, ka akreditē virzienus tieši studiju virzienas īsā cikla programām, nu, viņiem jau pēc definīcijas vajadzētu būt informētiem, ka pastāv šī te dažādība un otrām kārtām mūsu akreditācijas aģentūra gatavo ļoti labus informatīvos materiālus, kas palīdz ārvalstu ekspertiem izprast mūsu izglītības sistēmas specifiku. Līdz ar to tas ir šis te informatīvais skaidrojušais darbs, kurš līdz šim no aģentūras puses ir nodrošināts pietiekoši augstā līmenī un uzskata, ka viņi turpinās to darīt tikpat veiksmīgi. Tad es saprotu, ka IZM redzējums ir, ka gan individu līmenī, tātad potenciālā studenta līmenī nevajadzētu būt nekādām ar došanos Erasmusā vai ar savas izglītības atzīšanu ārvalstīs, un ar izglītības iestādēm nevajadzētu rasties problēmām ar iesaist dažādos projektu finansējumu piesaist, kas ir paredzēts augstākās izglītības jomā un tā tālāk. Jā, mēs saprotam visas tās bažas, kas ir radušās, jo jebkuras izmaiņas pirmām kārtām nāk ar daudziem jautājumiem par to, kas notiks, kā notiks, kāda ietekme atstās. Mēs visu šīs bažas esam apzinājuši un, protams, tālāk ejot uz priekšu un mainot normatīvo regulējumu, visiem šiem aspektiem pievērsīsim pastiprināt uzmanību un tiešām sekosim līdzi, lai situācija nepasliktinās, lai visas tās programmas, projekti, kur arī līdz šim koledžas ar šo savu dubulto statusu, gan kā profesionālās, gan kā augstākās izglītības institūcijas ir piedalījušās, lai tas paliktu spēkā un situācija nepasliktinātos. Jā, te ir vēl viens precizējošs jautājums, vai tas nozīmē piektā līmeņa profesionālās izglītības iestādē varēs īstenot daļu no programmas, kas būs profesionālajie mācību priekšmetu specialitātei. Es pieņemu, ka tas ir saistīts ar to, vai jautājums ir par to, vai varēs īstenot
kādu daļu no programmas, kas ir šajā te piektajā līmenī, jeb koledža līmenī? Tas ir jautājums, kurš droši vien jārisina tālākās sarunās ar tehnikumiem un koledžām par šo te savstarpējo sadarbību. Mans lauciņš no profesionālā vidējā izglītība līdz ar to par tehnikumu pusi un viņu kapacitāti un spēju iesaistīties es šobrīd nevaru komentēt, bet tas, ko mēs augstākās izglītības pusē viennozīmīgi darām, mēs ar katru nākumu iniciatīvu stiprinām sadarbību, resursu koplietošanu un tiešām, lai mazinātu dažāda veida sistēmiskas fragmentācijas, ja ir lietas, ko var izdarīt kopīgi ar kopējiem resursiem un daudz kvalitatīvāk tas ir jādara. Es nevaru viennozīmīgi atbildēt, bet es pieņemu, ka arī šajā gadījumā tas būtu loģiski, ja tāda veida risinājuma tiktu izstrādāta. Paldies vēlreiz, Dace, par atbildēm uz jautājumiem. Noteikti, ja vēl kāds jautājums ienāks, tad mūsu un droši vien arī sagaidīsim atbildi. Rikarda, vai drīkst nedaudz precizēt par šo te jautājumu, tā kā tas bija profesionālās vidējās un arī saistīts ar profesionālās izglītības satura attīstību, tad atbildot nedaudz saistībā ar to jautājumu, vai no 5. LKI profesionālās izglītības iestāde varēs īstenot daļu no programmas, tas būtībā ir atkarīgs no tā, kā virzīsies šī satura attīstība, un pēc ieplānotajiem un virzītajiem grozījumiem profesionālās izglītības likumā mēs plānojam arī attīstīt profesiju standartus, kas ir atbilstoši 5. LKI līmenim, un tiklīdz tiks veidotas šīs te modulārās programmas un būs atbilstoši moduļu piedāvājums tieši profesionālās kvalifikācijas iegūšanai, tad pilnīgi noteikti izglītojumiem arī pieaugušiem būs pieejami šie te konkrētie profesionālie moduļi, kā atsevišķas daļas, kuras varēs arī apgūt, kas jau šobrīd ir uzsākts līdz LKI 4 līmenīm. Tas tā kā precizējums. Paldies! Paldies, jā. Un tad redzu, ir vēl viens jautājums, ļoti aktuāli un ar nepacietību gaidam arī šo te informāciju, informatīvo ziņojumu. Jautājums ir par koledžu iesaistēs pētniecības projektos, jo lai arī tas kopējais finansējuma apjoms, kas ir bijis patērēts tieši koledžā zinātnes vajadzībām, ir neliels. Var gadīties, ka kāds ir pietiekami būtisks jautājums, un vai ir domās par šo, un vai būs iespēja koledžām arī turpmāk sadarboties ar universitātēm un arī iesaistīties pētniecības projektos. Viennozīmīgi, šis te izmaiņas statusa ziņā neietekmē tālākās sadarbības un vēlreiz akcentēja to, ka koledžas ir tas starp posms starp profesionālo izglītību un augstāko izglītību, profesionālo vidēju izglītību un augstāko izglītību. Līdz ar to, jā, viņām ir jābūt saistītām ar visiem tiem procesiem, kas notiek tehnikumos, profesionālās pikcos un arī ir jāzina un jāsaprot, kas notiek tālāk arī bakalaura līmeņa studijās un ņemot vairāk, ka arī koledžas tomēr ir attīstījuši savu zināšanu bāzi, zināšanu potenciālu, ir nozares eksperti iesaistīti šo programmu īstenošanā. Viennozīmīgi, ja tie ir projekti, kur šī te sasaiste starp nozares izpēti, inovāciju radīšanu ir tikai iegūst, ja tur piedalās koledžas, tādiem projektiem ir jāturpinās. Tā kā es neredzu to, ka šīs izmaiņas varētu kaut kādā veidā tās iniciatīvas, kas jau ir uzsāktas, tās sadarbības modeļus, kas jau ir izstrādāti ar augstskolām universitātēm kaut kādā veidā bremzēt. Nē, tas varētu ietekmēt.